Šlesers bija vienīgais kandidāts uz Latviju pirmajā vietā priekšsēdētāja amatu. Neviens no partijas biedriem pat nemēģināja izrādīt viņam konkurenci. Es esmu gatavs uzņemties atbildību un vadīt partiju arī nākamos 2 gadus. Tā kā es aicinu visus klātesošos balsot par manu kandidatūru, ja jūs mani atbalstat. Paldies. Pret. Atturās nav. Tikpat vienbalsīgi kongresa nominēja Šleseru arī par partijas kandidātu Rīgas mēra amatam nākamgad gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās. Viņš rīdziniekiem sola milzu investīcijas un atbalstu uzņēmējiem. Es varu izdzīvot arī bez Rīgas mēra amata. Man ir ģimene, man ir ko darīt. Es varu aiziet prom no politikas, bet ja es aiziešu, tad jūs būsiet tādā trubā, jūs tādā purvā dzīvosiet, un Šlesers jums ir šodien vajadzīgs vairāk nekā jebkad. Latvija pirmajā vietā cenšas aizpildīt saskaņas atstāto tukšumu un piesaistīt arī tos Latvijas pilsoņus, kuru dzimtā valoda ir krievu. Tādēļ daļu savas uzrunas kongresā Šlesers teica krieviski. Šodien mēs nedrīkstam pieļaut, ka jūs, Latvijas krievalodīgie pilsoņi, vēl 30 gadus būsiet opozīcijā. Mums jābūt vienotai tautai. Vairākās pašvaldībās Latvija pirmajā vietā startēs kopīgi ar atlaistā Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča izveidotās partijas kopā Latvijai pārstāvjiem. Esmu pārliecināts, ka šī sadarbība atri paraugs strategiskajai aliansi, kas dot lielisku efektu Latvijas politiskai videi. Otrais numurs aiz Šlesera Rīgas sarakstā būs kopā Latvijai pārstāvis kādreizējais saskaņietis Andrejs Klementjevs. Šajā sarakstā būs arī vēl viens kopā Latvijai pārstāvis Vitālijs Orlovs, kā arī Latvija pirmajā vietā jaunatnes organizācijas vadītājs Piotrs Poļikarpovs. Abi saraksta līderi, Šlesers un Klementjevs, gan neņemas garantēt rīdziniekiem, ka ievēlēšanas gadījumā nostrādās pašvaldībā visus 4 gadus, jo abiem ir ambīcijas arī par nacionālu mērogu politiku. Ja Rīgā es atradīšu un realizēšu kā sociāls virziens cilvēks, es palikšu, protams, Rīgā. Ja es nevarēšu realizēt visu jautājumus un vajadzēs pāriet uz nacionālu līmeni, es aiziešu uz parlamentu. Pašvaldību vēlēšanas notiks 2025. gada 7. jūnijā. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.